Visu ģimeņu aizsardzība bija politika apņemšanās šurden veidojot Tevikas Siliņas valdību. Partnerība būs jauns veids, kādā juridiski nostiprināt divu pilngadīgu personu attiecības un paredzētām noteikta veida sociālo un ekonomisko aizsardzību. Partnerība varēs noslēgt un izbeigt pie notāra. To varēs izdarīt ierodoties personīgi klātienē, neatkarīgi no dzimuma divas pilngadīgas personas, kuras starpā ir tuvas personiskas attiecības un nepastāv ierobežojumi tās noslēgšanai, piemēram, tuva radniecība. Likumā noteikts, ka partnerība nav pielīdzināma laulībai. Ar šo likumprojektu pakotni mēs izpildīsim tiešām pašas praktiskās un humānās lietas, kas ir nepieciešamas, bet laulība, kas ir nostiprināta mūsu satversmē, ka tā ir starp vīrieti un sievieti, tāda arī ir, būs un paliks. Tiem, kas nesaprot, ka šī partnerattiecības reģistrēšana nav pielīdzināma laulībai. Šeit nepastāv laulāto mantiskās attiecības ar mantošanas tiesībām. Šeit nepastāv vecāku vara pār bērniem, tēva un mātes vara pār bērniem. Pret partnerības ieviešanu iestājās visa opozīcija, uzsverot, ka likuma grozījumu paredzēt, lai nākotnē dot tiesības viendzimam pāriem laulāties un adoptēt bērnus. Šis partnerības modelis priekš heteroseksuāliem pāriem nav māja, bet kartona kaste mājas izskatā. Tukša kaste ar pāris tiesībām un pienākumiem, tāda laulības light versija. Šī būs viena no melnākajām dienām droši vien Latvijas vēsturē. Jo tik daudz melu no šīs tribīnas, kāda ir izskanējuši saistībā ar šo likumu pakotni, es neesmu dzirdējusi. Ja ir arguments par to, ka šis ir domāts arī diviem dažādu dzimumu cilvēkiem, ja, tad es saku, ka priekš tam ir, kas negrib doties laulībā, tad viņiem ir domāts sadarināšanās. Par partnerības ieviešanu balsoja 53 deputāti, kur vidū arī opozīcijas pārstāvis Česlavs Batņa. Vēlāk viņš paziņoja, ka balsojumā kļūdījies un arī likumprojekta izskatīšanas gaitā aktīvi iebildi pret partnerību. Lai likuma nestādos spēkā, Saeimas opozīcija savākusi nepieciešamos 34 parakstus, lai izmantot satversmē paredzētās tiesības apstādināt likuma izsludināšanu uz 2 mēnešiem. Ir jāpalaiž šis process, lai tauta pieliek punktu tam visam, jo šajā zālē notiek tāda apčekarēšana. Tagad Centrālajai vēlēšanu komisijai būs jāorganizē parakstu vākšana referendumu ierosināšanai. Lai notiktu referendums, jāsavāc 1/10 vēlētāju, jeb 155 000 parakstu. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.